Sapratīsieties, jau tādā mazā nelielā formā. Es jau tādā mazā nelielā formā. Es nepazīstu to. Es nepazīstu to. Labdien, Ainis. Ainis. Kārlis man tēvs, tad es atcerēšos. Rekordmans vārdu dziesmām, ja? Ārprātīgā tempā šitas te taisīts tāds. Labdien. Labdien. Redz, foto, ir tomēr fotogrāfs. Es teicu, vai būs vai nebūs fotogrāfs. Nu, šitas ir video. Jā. Es savu pazaudēju pēc sēļu kongresa. Ak, šī tā ko? Aparāt, un tādēļ nebija ko ņemt man līdzi. Nu, nekas, tagad viss būs piefiksēts. Visi darbi un nedarbi. Un jūs kādā... Latviešu biedrība. Gunārs ir valdē Latviešu biedrībā, bet tā nav Rīgas Latviešu biedrība. Mums ir sava. Es, ak, tā ir sava, kur viņš runāja tajā internetā. Es skatos tā, viņš runā, strīdēs ar večiem tur. Jā, 80 gadu es svin. Es teicu, kā Gunār tagad ceļā braucot, tu jau trešo reizi kā pausi svin. Jūs kaut ko jau redzējāt kaut ko? Jā, redzēju, kā viņš runā. Internetā atškriet Goba Gunārs Gogle tūlīt varāda. Viņš jau nav uzlicis veto. Kad jūs skatījāties? Vakar, ka bija braucot. Nu, es aizvakar uzliku, nu reka strādā. Nē, viņš jau momentā jau tur ak, es jums tā autori. Es uzliku Goba Gunārs, jā, lai atrod. Jā. Visu runu, visu. Un tur bija arī taču šitas te, kā viņš klavieres spēlē, redzējāt? Ne, vai tas nepamāk. Tas gabals arī bija tur. Bet bija tas garais, kas viņi diskutēja par tiem skolām un citiem tur visu. Latviski, jā? Jā, latviski. Es biju ceļu kongresu, tad man ļoti daudz ir, man ir vairāk kā stundu. Es gribēju paņemt līdzi, domāju, ka būs, bet viņš teica, ka nebūs te datora. Bet nu arī laiks nav skatīt. Jūs, es domāju, ka tajā jūs nav. Bet es domāju, ka šitas nav tas, ko es šitādu pa skolām diskusiju man neesmu. Nē, tur bija pa bērnu audzināšana, tāds garš vīrietis. Nē, tas nebūs mūsējais, to būs kāds cits uztaisījis. Es ielādēju un es uzrakstīju Gunārs Goba, nevis Goba Gunārs. Varbūt, kad man baidzēja abus divus ierakstīt. Bet tur vēl var atrast... Bet tur arī bija rakstīts 80 gadus. Jā. Ei, nu... Baidzētu varbūt tā katrs vārdus. Nu, tad jau noteikti manējais, neviens cits jau tur nevar būt. Jā. Jā, tur ir divi video, un otrā viņš spēlē klavieres. Tāds garš. Jūs zināt, ka Gunārs kolosāli klavieres spēlē? Jā, visi zinu. Nezinies, manā jaunas atklājums. Un internetā var atrast, kā viņš tieši spēlē es... divas dienas apakaļ klavieres. Gunārs man tikai saka, ka Dineses bērni labi spēlējot. Nu, man meitiet. Nu, reku nāk, jubilārs, reku nāk, parādījās. Jā. Ajiņa, nu sveika, nu beidzot, tu esi tikusi tik tā. Jā, nu kaut kā neticam vispār. Ramans salaboja mašīnu, viņam klabēja, Rīgā salaboja mašīnu. Tagad kaut kas notic? Jā, un tagad viņi brauc uz šeien, tāpēc jau viss aizstavējās. Lūdzu, man ātrumā par seju tādu piemēru. Tad jums ar gailīti nekas nav? Nē, gailīts mūs nelaid iekšā. Jā. Un kādā sakarī jūs nodibinājis atdomos? Nu, tāpēc, ka viņi mūs pat neuzņem nedrīkst. Jā. Jā, teicās mūs uzņem. Struktūra vienība negribi atzīt, ka jūs struktūra vienības. Vēl uztaisīja kaut kādu komisijas, ētikas komisijas sēde, 30 cilvēkiem, bez piedalīšanās cilvēku, un vienbalsīgi nobalsoja, ka nav pieņemts. Kaut kādā tur bija interesīga inkvizīcija kaut kādu uztaisīja. Ko tā gailīts jokos sāk zīt? Tā viņš bija. Tā viņš bija, tas bija divi gadu apakaļ. Tagad mēs paši uztaisījām, pat trīs gadu tas jau ir apakaļ. Jo divi gadu mums arī saviem, savu biedrību, latviešu biedrību. Tā jums ir tiesības tagad struktūra vienībā būt. Kurā? Nu, Latvijas lielajā biedrība. Tā ir Rīgas latviešu biedrība tikai. Tur nevienam citam Rīgas, nav tiesības. Ak, Rīgas, es domāju, ka ja, viņi Latvijas. Viņi paši, tā viņi arī saka. Un kā tad ar Liepājas? Mums ir mūsu īpašums. Kā tad ar Liepājas biedrība? Tur arī ir Latvijas biedrība. Nu, tur ir tā. Nu, katram savs. Katram savs tagad. Viss tādi sašķēlušies ir. Diemžēl. Nu, ja, bet ir vēl juridiski. Savienība. Bet ir vēl savienība. Latviešu biedrība savienība vēl ir. Jā, un kur tā ir? Nu, tur, cik es saprotu, vairāk pa ziemeļblāzmu, bet... Tā ir ziemeļblāzmu mērķi.
Reku nāk mums. Biedrībā, viņam tad biedrības namā notika. Bet sakiet, kas jūs esat? Es esmu plēsīga zivs Līdaka. Nu, nu, kā jūs pilnā vārdā? Ainis Līdaka. Jums... No kura, no kura novada? Es tā kā abi divi noskaidrojam, ka mēs sēļi esam abi divi, un bijam sēļi kongresā, nu mēs esam uzņemti kā sēļi. Mums ir sēļi biedrībā, ar mēs tagad esam. Kas nav pazīstam, labdien. O, šitie arī pazīstam mani. Ļoti priecīgs veidis, kundzītas ir ļoti patīkami, ļoti patīkami. Velgiņā, lai dzīvo Velgiņā. No kura? Un dzīvo, tā ir īstie sēļnieki. Šitā rok nedos. Ko es tagad? O, ko es redzu? Plakām stāvējām sēļiem. Nu kur Šitie zēni dziedās izstrīt. Tā kā tērvetes. Labi, labi. Un klausies, Dita, sveiks, Dita Bučiņu. Lai dzīvo. Šitā mūsu galvenā korespondente, visi viņa materiāls, ko jūs redzat, tiks ielikt iekšā internetā. Tā kā jūs visi tiks iekšā. Ja tu tā pasūtīsi, tad tā būs. Jūs viņi jau vakar ir ielikusi un es vakar noskatījos. Kā viņi svin bez mums. No žurnālistiem, tā kā... Es jau nes žurnālisti, es jau tik brīvmākslinieks. Viņa amfokās vakarā ziņā. Tā, to cepurī. Viss pasaules ziņā. Paņem ciet to savukas, paņem pat. Un uz visiem laikiem paliek tur karā. Jā, tā vēl apkārt visiem. Piedāt lēdz, tendzi, kā kaunīgi palāk. Mēs esam tagad uzņemti. Aina, kas tie tādi ir? Aini. Tie nav ķirši, kā saucās tas? Tie ir beņķi. Nekas ir pirši. Ķīnes ir vēl, un es nekāds nezinu. A, kur lūcīti? A, viņi tur, viņi tīksminās ap ozoli. Nu, paskaties, cik raši tiek klāt tādā. Kaut kur vajag miskast izveidot, citā tā lieta neiet. Zini ko, tādā gadījumā no viena maisiņa. Noliec to maisiņu, tā smuki atritini, un es varu būt iekšu. Jo bez miskast nevar taisīt viesīt. Jā, jā. Paņem, paņem, miskast es roču. Es gribu padzerties, ir kaut ko padzerties? Ir, jā. Jā, es no otras kā. Jubilārs vēlas padzerties. Nav vienkārši, nebija tas. Inesīt, jubilārs vēlas. Vēlas padzerties. Ko? Jubilārs vēlas padzerties. Kādu priekšīmi, ka jādi kaut kas. Ko tu gribi dzert? Tī kafija. Kafija, nē, man to augstotot kaut kādu štrucu iedzumu. Vārķīt. Nākšur. Nē, nē, paši koku nē, zārus. Kroni veido. Kas tu tur iekšā, tu tāds samušīt? Citronu ūdens ar melisu. Paldies, dā. Labi, es sēdēšu, apsēdīšos blaks. Samam priekšniekam, stāpēc strilnieku apvienības priekšnieks, skaties, mēs medaļu ņemos. Viņš paņem speciāli pelīt klāt. Kā es varēju nepelīt klāt savā jubilējā, kad mēs esam... Kā tur jau vēlāk korandā kārtīgs vakariņas vai pusdienas, kā to lai sauc būs, bet nu tagad tā uz ātro uz kodas. Labi, kad tā bija līdz, tā ir viedīgā, ko es nevēju pazīt. Tā kādu viņa ir vēsturiski. Cik tā karotīte ir no manas klustāba un krustmātes. Abi divi cimuši. 19. gadsimtā. Aizsmērēsim tiem ķiršiem ar ķiršiem to ekrānu. Lai viņa... Nu, nu, jāpaņem ritīgi daudz. Jā. Apkārt.
Kas tas ir? Citronu ūdens ar melīnu. Avotu ūdens. Tas atmi, no cēstu svētavotā. Tu teici vairākas reizes jau šodien bijis, Gunār, mēs dzirdējām. Bet internetā es pirmo reizi atrastu. Disku drīzāk, ja var uztaisīt mums. Kas mums te būs, kā te būs? Klausies, Ines, tu vari man to skabu suliedot. To es gribētu labprāt. Tur kāds procents varbūt alkoholu iekšā pat. Ir. Ielē mandelēte iekšā. Manā krūze ielē, nu Ines, nevajag tur liet. Nu, bet es tavā jau ielēju. Šorga tonī jau detaļš. Es tavā krūze ielēju. Nu, es tev nebūs tik skaps. Nu, tu čupi, es zinu. Paņem šīs vēl tev citam iedod. Viens saldi, viens kā. Tagad jau redzi. Kāds tu zelgs saldi kiečamā. Bet tu nu vēl saldi nenoplēs kā. Viss ir dabas. Lūcija, tavs kungs. Aicini pie sevis. Gunā, reizi klingeri tā. Kā to klingeri varētu tā ritualizēt sagriezt? Un tad silavoti apsūdās, un viņš būs enerģētis. Vislabāk klingeri ir laust. Nē. Klingeris un maize raus ar rokām. Kur mans nazis? Iedas gabaliņš, kad tu sapēši. Agrāk tādu nāks nebija. Tāpēc to klingeri, ne? Jā, vispār jā. Nē, bet nevar saprast, cik tāls viņš atbrauks, uzprast. Jā, man es piezvanīšu. Cik tāls viņš ir atbrauks, jau cik tāls tik. Tur ir sedekļi, kur vajadzies sedekļi? Viņi apgrēdās. Un kāpēc viņš man neatbildēja? Kur tam ir vēl viens sedeklis? Dzīves jau nav uzis. Ar kur sedeklis palika? Ines, kur ir sēdeklis zaļais? Kur ir bakšenieku cēklis? Visi ir sēži. Ā, jā, tu niec nesēži. Skandati atbrauc ar savu ķeblīti. Citronu ūdens ar melis. Avot ūdens no cēsti. Ļoti, jā, ļoti labi. Varbūt kaut ko noķerš tikai. Nu, lēnām jūs variet tagad. Jūs esat mūsu, kā saka. Es atradīšu rādā. Jā, nu kā saucas. Jā, un gunāt, ka šitā māsūdies un tās kļūt. Tikai. Gunāt, jau katram pat jāierakstās. Nobēc, denot. Nu, ko viņš tev teica? Cik tālu viņš ir? Tā, mans telefons, kur ir? Tik daudz es strādās pie. Es to jūstu, gribu sev apkārt likt, bet varbūt labāk, lai viņi tur paliek, ja? Aiņa, kā tu domā? Nu jau, tu var aplikt viņu. Tā kā es tevi ieraudzīju, kāds mērķis notiek, tad es saprašu, ka momentāli saprašu. Tu saprati, jā? Es momentāli saprašu. Bite, šitā atbild, tikai, es domāju, nu, vai... Ko viņš atbild? Un es domāju, labi, ka es tev iemenējos pa Gunāru, cidā. Es zinu, kāda tev būtu sajūta, bet tādā neziņā tur sēdēt, ko un kā. Es jau pēdējā vārdu, tad es... Jebs kāpumā. Nav zināt. Es tādu sadzerušos, un kas brauks ar mašīnu, es nezinu. Dita tev divā būs jābrauc. Es ar tu līdz sadzerušos. Vai es pabūtu ģenerālai brauc ar manu mašīnu, varbūt. Viņš pašais bez stūris, cik es tāpēc. Nu kā jubilārs jūtās? Nezinu, kas varbūt. Vai varbūt slikti savā dzimtās, manas maļās mātes, dzimtajā ciemā? Kā sauc tavs mātes mājas, pasaki? Kā mātes mājas? Ne, es nezinu, tā ir kalpa māja. Es tur aizgāju, tā ir māja, kas tur blakus ir Ozolam, tur tā pārceļam. Viņai 150 gadu apmēram. Tur 1904. Gadā ir dzimusi mana māte, Marta. Martiņa gaisa, seja skolā, mēs brausam tur garām, viņa tur gaisa skolā. Tad laikā 5 km bija jāiet līdz skolai. Nebija tik vienkārši aiziet. Es jau rādīju šodien. Mēs teicām, ka viens otrs puišelis un meiteni tāds šodien. Ja jāiet 800 metri, prasu aizvediet man. Mamiņa, tētiņa, es nevaru aiziet, kā viņš sāk. Ja tur es gāju kādu dienu tur pat pakaļ par 5 km. Jā. Vienīgā tā ir 6 skolas, 7 gadīgā 6 skolas tur bija. Jā. Un te māte bija mani līdz 20. Gadām. Brauca, jā. Brauca, jā, silvot atbrauks. Paldies Dievu, ka viņa nav nokuši daudz. Tad te patās tajās mājās ir mamma piedzimusi, jā? Tā mēlā mēlā. Tajās mājās, kas ir viens tavu māju, koku māju, tās pagarīts. Viņa bija
agrāk grāfa Duntena kalpu māja. Tur mans vectēvs dzīvoja, tādēļ, ka viņš bija galvenais galdnieks mužā. Gunār, celies augšā, aizem ozolu un stāsti. Un tur pateikti. Un vecmāte bija galvenā vešerene, jo viņa māsējā mišķinēm, freliem to darīt, pārējiem nemāsējīt kā, ja? Jā. Un tā kā viņa ļoti nostrādājas, viņa agrā nomir, diemžēl. Manai vecmātei, un viņai bija kaut kas 8 vai 9 bērni, bet pusi nomira un palika tikai 4. Tā kā manā dzimtā, tur Andreja dzimtā ir, ja, ir Jānis, ir Marta, ir Arturs. Un kas tas ceturtais bija? Jā, Emma. O te šitas ir bērns, sejas ozols, un tur apakšā ir jauno zoliņa, mājas. Tur ir mana tante dzīvo ilgas gadus, un tur pieci viņam 4 dēli. Viens dēls kļūp par aizsargu tanī laikā, pēc tam viņš apslimā, viņš dzīves likt jūtās, un viņa meitu mēs šogad apglabājām Ziemeļa kapos. Diemžēl vēl tanīs mājās piecīma Zigfrīds mans brālēns, Eriks mans brālēns un pats galvenais Ēvalgs mans brālēns. Viņa bija 14 dēli, ja? Un Ēvalgs ir mans krustēns. Bet Ēvalgs bija virsnieku vietnieks, viņš kļūpa par virsnieku vietnieku 35. Gadā, cik saprot. Un 37. Gadā viņš pārgāja uz policiju, jo tur policijā vairāk maksāja naudu. Rusītas. Labdien! Labdien! Labdien. Vai, vai, kas tur nāk? Neņo, haidī! Mate, ja tev skāp! Tā ir man brālēna sieviņa. Diemžēl brālēns jau 20 gads, man liekas. Jā, nē, 29 jau, Gunār. Sieviņa, bučiņa, tā viņas vieta. Vai, vai, vai. Tāp citu policistu, tā kā uzmanīgi tas, ka tad mēs gerbam paldies. Vai, cik labi, Kaunas kundzē. A, mums, mēs ar pašiem saviem sēžam, vai jau Gunārs veiks to runu, es gribēju teikt, lai aizbrauc jums pakaļ. Nē, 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 nē. Un, ko es gribēju pateikt, tad viņu, saprotiet, represiju, viņš aizgāja policijā, un viņš bija centrāli cietumā, kā uzraks vecākais. Un tur kaut kāds žīdelis bija, sinus atvainojas, kas noklačoja, it kā viņa tur slīdz apīšana, lai gan nekas nebija. Un tās, tā žītāt uzvārds bija Kļockins. Man liels aizdomas, kas tas ir mūsu Kļockina tēvs vispār. Jā, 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 bez jokiem, jā, jā, un viņu uz tādu pamatā, zinu, vienkārši izsaucas 41. Gada rudenī, vai ziemā pusē, kā tas bija, 41. Gada, 60. Gada rudenī, 61. Jau bija karstā gada. Jā, un viņu saņēma citu gada beigās. Un viņi izsūtīja uz Astrahaņu, man māte tā ir cietā cietuma, domāju, ka tur viņš ir nošauts, kad ienāca svācīšiem šā krievais gaisnum, ja? Bet izrādījās, ka viņš tur nav nobendēts, bet viņi izsūtīja uz Astrahaņu, un 42. Gada, 23. Martā viņi nošauts. Tā kā es esmu uzaudzis bez krustēvu, tevs 42. Gadā neuzturēja divas okupācijas, divas okupācijas arī nomēr. Arno smagu darbu kā fabrikā. Viņš ir talsinieks, un viņš ir tītai... Nē, tur ir man Ines Gunāra uzveicinājis speciāli. Ja viņš tā grīmo kolosīs, jo tu hūs, tad... Kaut kas kaži iemācījās. Jās paldies, tur puķītis nesi, kur ir liekvistā. Rekurs. Muki, dalīk pareizi. Varēja sēdēt un komandēt, Gunārši. Viss pareizi, kur tur komandēt? Es gribu to un to. Jā, nesi, Es jau te gribēju paņemt medaļu, man medaļas netrapoja, man ir miezīs, divu litru. Es jau te piedāvāju, bet man te apsaukāja, ka es kaut kāds idiots un gribu nonalvāt ozolu. Taču policisti ir šeit. Jā, policisti jau gaida. Man tev galvenais priekšnieks, lai dzīvo Jānis. Jūs skatīts, kas te nāk, tas ir Jānis Rainis. Jā, priekšāda brālēts. Priekšāda brālēts, ko jūs te domājat? Gunār, uzvelc to savu cepuru, tad tu līdzināsies viņam. Nevajag man cepuru liktam, mēs tāpat līdzīgi esam. Viss latvieši ir līdzīgi. Tieši tā. Cepra jau varbūt, lai esmu būtu līdzīgs kādam, ne?
Ja es kaut kāds lapus saliku šiekšā, es nedod tādu lapu. No jau cepuļu, es neesmu tādam līdzīgs. Sajauks varu, tad būs nu jā, labāk nē. Cepurē nav nevainas. Tā kā šeit ir daudz kas noticis, es pēc tam varu pārsauzam pateikšu. Es te sports svētkos piedalījies, tas ir gājis garam tam ozalam. Es biju čempions granāts smišanā galvā. Cilvēki paprīkšai. Tu redz, kur žina granātu, bet tādī laikā jau es nekāds armīnieks nebija vēl diem. Nē, bet toreiz, kad tu meti granātu, tu saprati, ka tev jāiet armijai, vai ne? Tie tiešām, un ne tikai sejas, bet bija arī salka, pabaži bija tas cilvēks. Un šeit bija kopīgi sporta svētki, un es zinu, 15 gada vecs knevelus aizmetu visu tālāk granātu. Jau kādi pārī bija pārāk tīzeli droši, bet cēr. Nebija trenējusi. Un man neko labāk neuztaisīt, sejas mužā bija bala. Tur tani pilī, tur bija bala iekšā. Vēl bija grieda normāla, tāda ļozīga druciņa, bet tur visu karēju dejoja. Un neko labāk neizdomāja, kā uzlikt mums. Un tādiem, tur bija lielāk arī. Tur mans brāds, ciklis, arī volejbola spēlē. Šnābi uzlika mums. Mēs tur piezēramies, apīmamies. Tā man ir sports svētkis gašķība. Kad tas šitas bija? Tas bija, es pateicu, tas bija 46. Gadā, padomu laikā. Tad jau modē bija sports svētki, viss, kas bija. Un parasti atdzeršām beidzās viss. Daļai atdzeršām. Nu, kas dzer, vīriešiem jau jādzer, tas jau pienākās, bet kur tad tādām nevēl? Pēc jau net optolīgi pareizi, un tur viņš jau zina pateikt jau. Kur tā pils ir? Viņa te aizmugrē, tu vēl varētu aiziet garām ekskursijām pa ceļām ajā. Jā, tas šis metru. Šeit pienauto bijusi, blakus tā eka, kur ir dzīva palikusi, tā tur dzīvo cilvēki iekšā, tur pienauto. Es atceros, kā bet ar zirgu veda kannas un nodevu, te bija kooperatīvs. Un tajā laikā ļoti labi visu to darīja, mācīja darīt. Tā būtu jākoperējās. Skat, tā nevajag. Un arī ņaizēja zem ozola, lai mēs tur... Jā, redzi, ko tev saka. Viņš tagad, Ines, viņam astroloģijas gribēja iedot to labu. Un tur ir astroloģija pa septiņiem gadiem. Viņš teica, tu sadali savu dzīvi pa septiņiem gadiem. Viņš teica, tad es līdz rītdienai neizstāvīšu. Es taču nezināju 5 gadu atpakaļ, es uzzināju, paņem šito. Tu tagad pārēji uz otriem septiņiem, kad tev bija septiņi un vairāk. Es nezināju, ka mans tevs ir brīvciņa dalībnieks. Izrādījās 19. Gadā, viņš bija 4. Eiropijas sēdus apgabalā, viņš strādāja, viņš bija jūrnieks. Caru flotē, es domāju, ka viņš apcietās kaut kur, nefigā, viņš tur karojas. Un tikai tad vēlāk es redzētams, ka mājās būs kaut kāds spēles par robežu sargiem. Es tikai sāku saprast, kad ir par robežu sargiem. Es nomiru, kad tevs nomiru, man bija tikai 8 gadu vēl nebija, 7 būs, ko viņš daudz roļa izstāstīt. Viņš varbūt negribēja stāstīt, varbūt viņam tas nesīs, patīkam vai nepatīkam. Jāni, tu normāli turies uz kājām. Ļoti labi. Bravo visu mūsu. Es sapratīšu pierādi, tieši pierādi. Jā. Es vēl domāju, cepuļu. Gunārs piekrīt, kad fotogrāfam arī jādod darbs, lai pie ozola. Citādāk vēsturis, tev jāpastāst vēsturis. Neko pavēstu, nu kas nav jāpastāst. Tie, kas mēs nezinām. Vēlreiz jāpastāst.